Virtuālā realitāte sevi piesaka šajos apstākļos arvien izteiktāk, un tas nozīmē, ka cilvēki ir ar bagātu iztelpu. Piemēram, pasaules čempionāts hokejā šajās dienās notiek. Visu maiju notiks virtuālajā realitātē. Starptautiskā hokeja federācija ir izvēlējusies šādu formu. Esam jau aizvadījuši vairākas spēles. Latvijas sākus turnīri ļoti labi, kas interesanti. Nu, ja jau esam ar šādu realitāti sastapušies, jā, un tur skaita arī statistiku un domā, nu, kas tur guvis un ne, un esam vinnējuši Norvēģis un Kazaks, un brīdī, kad skatāmies šo te konkrēto pārai, tad noteikti mēs arī itāļus būsim apspēlējuši. Tas nozīmē, ka turnīrs ir sācies ļoti labi. Nu, kā turnīrā bez žurnālistiem? Kā? Jā, nekā. Līdz ar to mēs arī piespēlējam šo stāstu. Nu, piemēram, Dārziņš pēc uzvaras pār Norvēģiju saka, kā trenē, tā spēlē. Savukārt, Hārlijam, krievu kolēģi vaicāja, kā tad tā treneri? Jums pēc divām spēlēm divas uzvaras, bet Gagarinkaus sakarā, nu labi, Gagarinkaus netika izspēlēts un tā tālāk, to jūs zināt šo stāstu, bet kāpēc tad jums nesanāca Gagarinkausa plievs? Un ko saka Hārlijs? Viņš saka, kā maksā tā trenē? Un krievs apmūst, kā, vai tad Latvijā vairāk maksā, 100% vairāk. Ja? Uz šī fona ir vēl viens virsraksts saistībā ar pasaules čempionātu. Atgādini, tas ir virtuālais pasaules čempionāts. Viesturs Kozjols, Latvijas hokeja federācijas ģenerālsekretārs, viņš atkal un atkal pasvītro, cik labi ir nodrošināt mūsu izlases. Viņš saka tā, izlases vajadzībām neesam pirkuši tikai prezervatīvus. Respektīvi, viss ir, ja, izņemot prezervatīvu. Nu, tāpēc, ka ir jāspēlē hokejs, ja? Tā kā nav jādomā par citām lietām. Savukārt spēlētāji sūdzas par vienmēdīgo ēdienu. Nu, Šveica ir bagāta, bet atsimredzot nav tikusi šajā virtuālajā pasaulē ar šo te galā. Daugaviņš kritizē viesnīcas numuriņu izvietojumu, netrāpīja pirmajā vakarā savā numurā, iegāja blakus. Tur skaties, kurš? Nu, izdomājiet pašu, kurš ir virtuāli realitāte. Beigās ieslēdziet kaut kādā mērā arī iztēli, kā man tas šajā brīdī, nu, kā es mēģinu to darīt. Jo katrs pasaules čempionāts ir sevišķi tas, kas notiek Šveicē, kā var bez Kiro Likmana. Jo tur viņam ir draugs, René Fazels. Attiecīgi Fazels, kurš joprojām vēl vada Starptautisko hokeja federāciju, protams, ka uzaicinājusi pasaules čempionātu arī Kiro Likmanu. Un Kiros Likmans sakārtoja tā, ka viņam vēlreiz tika pasniegts apbalvojums par ieguldījumu hokejā. Nu, nav svarīgi. Pasaules, Latvijas. Var sakot, Kīravs parādīja kārtējo reizi, ka viņš ir pie hokeja, visi viņu mīl. Attiecīgi, nu, mēs taisa skaitā. Latvijas hokeja federācijas prezidents pasaules čempionāta laikā ir nācis klajā ar paziņojumu, ka, ja Latvija tiks ceturdaļfinālā, un atgādina, ka Kalvītis ir Latvijas gāzes valdes priekšsēdētājs, ja Latvija tiks ceturdaļfinālā, tad katrs spēlētājs saņems pa gāzes balonam, ja pusfinālā, tad divus, un ja finālā, tad trīs. Attiecīgi mūsējie ceļi jau savus privātu mājas, jo nu, tur tie tā baloni noderēs. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.